Jēkabpils novada Ābeļu pagastā netālu no Jēkabpils pilsētas atrodas dārzkopības biedrības Liesma vasarnīcas. Šeit, mežu vidū, par izdzīvošanu cīnās vairāk nekā 10 bez mājām palikušu kaķu. Jēkabpiliete Vija Zurauska, kurai šeit ir dārza mājiņa, cenšas rūpēties par kaķiem, bet sieviete ļoti uztrauc Minču liktenis, jo ziemā viņa uz šejieni var tik ļoti reti, ņemot vērā, ka viņai nav pieejama automašīna. Un arī citi cilvēki gada augstajos mēnešos vasarnīcas neapmeklē bieži. Kaķi ir ļoti sen, bet tikai tas, kad izteikti šajā vasarā viņi ļoti daudz parādījās. Tā, ka bija 2-3 kaķi, varbūt tās mūsu sezonā, jā, kaut kur kaķinīca šogad izteikti. Aptuveni, cik tad kopā? Nu, kaut kur mēs skaitījām uz 16 kaķiem. Vija ir pārliecināta, ka šie nav ielas kaķi, bet gan no mājām izmesti dzīvnieki. Par to liecina arī Minču izturēšanās. Viņi droši iet klāt Vijai, ļauj, lai viņus glauda, daži pat ēd no rokas. Cits nāk pie kājām, tinas klāt uz mājām. Es uz mājām arī nevaru paņemt. Pašai ir kaķītas mājās. Jā, es kā paskatīju, domā, ak, Dievs. Viņi nebaidās, viņi ir pieraduši pie cilvēkiem un ir tā, ka tāda ir, ka ir atvesti un ka tādu nebija kaķi, kādi ir uzradušies. Tu viens pūkains tāds, otrs tāds tādu nebija. Un no kurienes, no meža, ja viņi nenāk? Protams, ka tas ir cilvēku darbs ir. Saprotot, ka pati netiks galā, Vija kopā ar draugiem ziņoja par situāciju SIA Jēkabpils pakalpojumi ainavu tehniķei Ingunai Avotiņai, kas ir atbildīgā par Jēkabpils dzīvnieku patversmi. Pēc vairāk kārtējiem telefonu zvaniem beidzot tika sagaidīta atbildes reakcija. Šonedēļ patversmes dzīvnieku ķērājs aizbrauca uz vasarnīcām un noķēra 4 kaķus, kuri tika nogādāti patversmes siltajās telpās. Ingūna Avotiņa sola, ka glābti tiks arī pārējie vasarnīcu minči. Izdevās noķert 4 kaķus, vienu grūstu kaķenīti un 3 nelielus kaķēnus. Būtu izdevies noķert arī vairāk, bet vienkārši fiziski mums nav viņas, kur pašlaik likt. Mēs pamazītēm turpināsim iesākt to. Pieļauju, ka varbūt atradīs kādam arī mājas, bet ja nu nē, tad tādā gadījumā sterilizējam kastrēm un laižam nevis tur atpakaļ, jo tur it kā, nu, tā kā nevajadzētu viņiem vairs atrasties. Tepat tās mūsu kolonijā pie patversmes. Viņi tur dzīvo ļoti labi jūtās, viņi vienmēr ir pāēduši. Dzīvnieku patversmes kolonijā gan paredzēts palaist tikai mežonīgākos kaķus, bet pārējos plānots noķert un nogādāt pašā patversmē. Tas gan nenotiks uzreiz, bet prasīs ilgāku laiku. Es tā ļoti ceru, ka mums izdosies tādī rajonā izķert visus kaķus, jo nedod Dievs, kāds paliks, atkārtosies viss atkal. Sāksies viss atkal no sākuma. Ja kāda kaķene pavasarī atbērnosies, mēs atkal būs kaķu bars, kas nav kontrolējams. Mm-hmm. Tur vajadzētu principā atrast, man gribētos pat šoreiz teikt, kādu vainīgo, jo nu, kaķi paši uz turien neaizgāja, vai ne? Tur ir vasarnīcas rajons, nu tā tad mēs redzam, ja, kārtējā cilvēku, iespējams pat viena cilvēka bezatbildība, ja, nu tas skats tur ir, nu es teikšu, nu diezgan pabriesmīgs. Īstais laiks, kad izdarīt labu darbu, ir Ziemassvētki. Ja kāds var un vēlas savās mājās uzņemt kādu no šiem likteņa pabērniem, droši aicināt zvanīt vai nu Ingūnai Avotiņai uz tāruņa numuru 29361403 vai nu Jēkabpilietei Vijai uz tāruņa numuru 26205716. Viņa labprāt pastāstīs un parādīs vietu, kur mīt pamestie kaķi. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.